Viedokļu nesaskaņas ar nozares ministru. To kā galveno iemeslu lēmumam atstāt darbu aizsardzības ministrijā minējis tās galvenais ierēdnis valsts sekretārs Jānis Garisons. Ministrs vien norādījis, ka ir pieņēmis Garisonu atlūgumu un novērtē viņa paveikto aizsardzības nozarē. Šorīt ministru Andri Sprūdu esam aicinājuši uz interviju. Pārunāsim ne tikai valsts sekretāra lēmumu atstāt amatu, bet arī valsts aizsardzības dienesta organizēšanu, valsts drošībai veltāmajiem resursiem un arī citas aktualitātes. Jā, labrīt! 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 Taču sāksim tomēr ar Garisona lietu. Līdz šim, kā jau mēs minējām, no jūsu puses nav bijuši nekādi komentāri. Varbūt mēs varam palūgt to notikuma arheoloģiju no jūsu puses, kas un kādēļ galvenais notika? Jā, vispirms es teikšu paldies valsts sekretāram par sadarbību, par arī līdz šim izdarīto paveikto aizsardzības jomā, jo tiešām daudz, kas ir izdarīts. Un jā, darba procesa gaitā noteikti ir veidojās arī viedokļa atšķirības. Papildus, protams, ir daudz kam, kas ir izdarīts, intensīvs darba grafiks, respektīvi šeit arī viedokļa atšķirības ir bijis tās, kas spēlēja, teiksim, zinām lomu. No viedokļa atšķirības jau bieži vien ir pārvaramas kādās sarunās, pārvaramas arī, nu, teiksim, skatoties valsts aizsardzības un kaut kādu lielāku mērķu labā. Un šajā gadījumā tiešām jūsu subjektīvās divu personu viedokļa atšķirības bija tik krasas, ka profesionāls, kurš nozarē ir bijis vairākus gadus, tagad ir vienkārši atvērts piedāvājumiem citur? Vai nu, kā tas tā sanāk? Es domāju, ka acīm redzam, šie atšķirīgie redzējumi ir bijuši klātesoši, bet toreiz atkārtošos ir bijis daudz, kas, ko mēs kopīgi esam arī izdarījuši sadarbībā. Noteikti ir šeit spēcīga aizsardzības ministrijas komanda. Mēs darbu turpinām, tā kā viss arī noteikti virzās uz priekšu. Nu, es redzat, ka tomēr kaut kāds zināms rops šeit veidosies tādā turpinātībā, kontinuitātē, vai no pašlaik, es saprotu, Heniņa kungs, kas ir uzņēmies šo pienākumu pildīšanu, vai aizsardzības ministrijas valsts sekretāra vietnieks, turpinās iesākt to kursu un nebūs nekādu pārāvumu. Tieši tā pēcticība turpinās, iesāktais kurs turpinās, darbi turpinās. Vēlreiz aizsardzības ministrijā ir ļoti spēcīga, kompetenta, profesionāla komanda. Heniņa kungs, kā valsts sekretāra vietnieks, šobrīd pārņem arī valsts sekretāra pilnvaras. Un mēs virzāmies uz priekšu ar visiem darbiem, tā kā skaits, ka šeit nekas neapstāsies. Vai jums viedokļi nesakrīt vēl ar kādiem citiem pieredzējušiem nozares profesionāļiem? Es domāju, ka viedokļu atšķirības ir pilnīgi dabiskā lieta, kurā mēs, teiksim, šīs atšķirības arī risinām. Dažkārt izdodas veiksmīgi, protams, ka dažkārt nu šī izaicinājuma arī var procesā rasties. Bet nav nekādu signālu, ka no ministrijas varētu vēl kāds aiziet? Nu, es neesmu informēts par šādiem signāliem, tā kā es minēju, ar komandu darbs ir labs kopīgi, tā kā šeit vēlreiz visi darbi virzās priekšu un komanda ir spēcīga un laba aizsardzības ministrijā. Ja mēs skatāmies uz, nu, 100 dienas nozarē, jums jau arī, var teikt, būs arī tūdaļ tepat arī klāt. Kā jūs iezīmējat to paspēto, paveikto ministra amatā iepretim pašu iecerētajam pirms nokļuvāt amatā? Es domāju, ka izdarītais ir ļoti daudz. Protams, ka vienmēr aizsardzības jomā ir ko darīt un būs ko darīt. Un mēs arī, protams, ka visu šos darbus turpināsim. Bet, ja mēs skatāmies 100 dienās, tad faktiskajās galvenajās jomās gan spēja attīstībā, gan sabiedrības iesaistē, gan sadarbībā ar sabiedrotēm, gan sadarbībā ar mūsu partneriem šeit ir izglītības ministri, iekšlietu ministri, arī aizsardzības industrija. Tā kā faktiski visās jomās mēs varam iet detaļās, ir ļoti daudz, kas arī izdarīts. Bet vēlreiz aizsardzības joma ir tāda, kur jābūvē šī spēja, šis spēks ikdienā. Tā kā mēs runājam par spējām, tad ir parakstīt gan līgumu par raķešu artilērijas sistēmas iegādi, gan par krasta aizsardzības sistēmas iegādi, pārtuvējās un vidējās darbības, pretgaisa aizsardzību, runājot par sabiedrību, valsts aizsardzības dienests, šobrīd trešais, tikko kā ir bijis iesaukums, vairāk kā 500 jaunieši ir arī brīvprātīgi pieteikušies. Mēs esam izglītības standartā ieviesuši arī valsts aizsardzības mācību, tad nākamgad tas ir obligātais priekšmets. Sabiedrotie ir kanādieši, tikko kā ir ieradušies ar saviem tankiem. Ukrainā tikko kā pats pabija, mēs vienojamies ar manu kolēģi aizsardzības ministru Mēro par to, ka mēs virzāmies ar kopīgu dronu koalīciju priekšu. Mēs esam nodibinājuši valsts aizsardzības kompāniju, korporāciju, tad principā šo te valsts kapitāla sabiedrību arī aizsardzības jomā. Mēs esam pieteikušies konkrētajā pieteikumā arī uz munīcijas ražošanu. Tā kā darbi ir atliku likām, ko mēs esam jau izdarījuši. Robežu sargāšana, kurā arī pēc mana aicinājuma arī mēs esam klātesoši bijuši robežas aizsardzībā kopā ar robežu sargiem policistiem. Noteikti varam pateikt lielu paldies gan profesionāla dienas karavīriem, gan zemes sargiem par savu iesaisti.
respektīvi robeža ir spēcināta, mēs nākamgad arī plānojam palīdzēt arī būvēt žogu uz Latvijas-Krievijas robežas. Tā kā... Ir tas, ko nu, jūs šie visi tiešām plašklāst no šie visi nosauktā jūs kā savu iniciatīvu, labprāt, arī izceltu, vai ir tomēr tā arī tā pati, ko Garisona kontekstā minējāt, turpinātība no iepriekšējiem, no priekšlikumiem arī gājusi, un jūs vienkārši pārņemot šīs nozēras vadību, esat turpinājis šos darbus, kas ir... Nu, tā kā gan, vēlreiz, absolūti, es tieši tā varu teikt, ka šeit ir pēcticība, un ka šeit jāsaka paldies gan iesaistītajiem ministrijā, gan ar bijušajiem ministriem, jo skaits, ka šīs iestrādes ir bijušas sev iepriekš, bet virkne darba, kas tiešām ir gan nofinalizēta, gan, teiksim, nu, uzstākt arī manis šajā 100 dienās, respektīvi, nu, ja mēs runājam par to pašu dronu koalīciju, līdz šim nekādas koalīcijas ar Ukrainas pusi nebija Latvija, Lietuvai un Igaunijai bija. Un pilnīgi skaidrs, ka mēs ejam tehnoloģiju karadarbībā, ka tehnoloģija spēlē ļoti nozīmīgu lomu. Arī šeit absolūti ir mans akcents, ka mums jāliek liels uzsvars uz tehnoloģijām. Un tieši tāpēc arī šī drona koalīcija. Skaidrs, ka viens no, no jautājumiem, kas ir bijis arī par zināmu caurskatāmību un arī par kontroli pār valsts iepirkumiem. Ja par aizsardzības nozares iepirkumiem, arī pēc manas pavēles ir izveidot šobrīd, vai no 1. Janvāra sāks darboties arī konkrēta nodaļa, kas, kā saka, būs papildus 4 acis, respektīvi šīs te iepirkumu plānošanas un kontrolas nodaļa. Tā kā mēs noteikti esam gājuši arī šajā virzienā, ir bijis, kā es jau minēju, patiesībā diezgan daudz darāmā bija attiecībā uz kapitāla sabiedrības izveidi. Varbūt mēs... par to, es atvienos par to caurskatāmību jūs pieminējāt. Tad jautājums ir, vai ir vēl kādi gadījumi, kas rada šaubas, jo es pieļauju, ka jūs par to caurskatāmību runājat par visiem zināmo iepirkumu par pārtiku karavīru ēdināšanai. Vai ir vēl kādi citi gadījumi, kas liek, tomēr jūs teicāt to četrātspāru principu? Es domāju, ka tas bija, protams, ka ļoti tāds nozīmīgs iepirkums. Tiešām mēs runājam par lielām summām, mēs runājam arī par to, kāda ir reputācija aizsardzības jomā, un skaidrs, ka šai reputācijai jābūt ir nevainojamai. Un jā, mēs zinām konkrēto gadījumu, bet skaidrs, ka notiek arī zinām veidā monitorēšana un audits arī par tām, teiksim, par citām, nu, attīstības scenārijiem vai arī, teiksim, kaut kādiem gadījumiem, kas varētu būt, bet nu, šobrīd es nevaru absolūti apgalvot, kad šeit ir kāda, teiksim, tā izaicinājuma. Bet mēs esam procesāli izvērtēti gan arī to, kas ir bijis iepriekš, gan arī to, kas notiek šobrīd, lai tiešām būtu pēc iespējas drošāk, lai mēs šādiem gadījumiem vairāk, nu, teiksim, tā nenonāktu, nu, tas neatkārtotos. Nākamais gads budžetā iezīmējas ar neapšaubām drošības prioritāti, tas daudzkārt ir uzsvērts gan budžeta izstrādes, gan pieņemšanas procesā un jūtam arī izdevuma aizsardzībai aug, bet kas būs tās lielākās izmaksu pozīcijas? Galvenos tās pilārus varbūt nosauciet, es nezinu, poligons sēlī, tā viens no centrālajiem, vai kas ir tie no, tad, na, finanšu ietilpīgākie, lietojot terminu aizsardzības nozares? Jā, es varbūt arī sākšu to, ka tieši kā es jau pieminējāt, aizsardzības joma ir izvirzīta kā viena no prioritātēm. Arī mūsu valdībai, mūsu koalīcijai, un to arī apliecināja tas, ka arī pēc valdības izveidošanas mēs apstiprinājam kopīgi valsts aizsardzības finansēšanas likumgrozījums, kas arī paredz šo pakāpeniskumu konkrēti, teiksim, šeit bija palielināts 2026. Gadā līdz 2,75% no IKP aizsardzības izdevuma, nākamā gadā mums ir 2,4%, un mēs sasniedzam 2027. Gadā 3%. Tā kā šeit absolūti iezīmējas arī šī, teiksim, prioritāte jau tādā ilgākā laika posmā, uz ko mums ir jāiet, un kā mēs arī palielinām šo finansējumu. Ja runā par finansējumu pozīcijām, tad principā tieši tā daudz lietas paliek nemainīgas. Mums ir ļoti svarīgi, lai mēs investētu savās spējās. Un arī NATO standarti nosaka to, ka šiem vismaz 20% jābūt ar investētiem aizsardzības spējās. Mēs investējam vairāk nekā 30%. Un skaidrs, ka teiksim, mums ir jāturpina ieviest arī teiksim, šie te visi, ko mēs esam parakstījuši līgumus, lai gan pamatā tas ies ar 26. Gadu, bet vēl joprojām maksājumu un arī sadarbību, miedarbību notiks arī nākajamā gadā, piemēram, tā pati vidējās darbības pret gaisa aizsardzības sistēma. Un, protams, kad ir arī svarīgi visi, ko jūs jau minējāt, precīzi infrastruktūras objekti, un viens no nozīmīgākajiem ir militārā bāze sēlī tieši tā, jo mēs esam parakstījuši arī ceļu kartu ar kanādiešiem. Kanādieši kopā ar citiem sabiedrotajiem palielina šeit klātbūtni paši kanādieši līdz 2200 cilvēkiem, bet kopumā šeit palielina klātbūtni līdz brigādes lielumam.
un brigādes lielumam, kas noteikti stiprinās arī mūsu spējas vai stipriņo spējas šajā procesā, nenoliedzami nepieciešama infrastruktūra. Bet šī infrastruktūra ir nepieciešama ne tikai priekš sabiedrotajiem, bet arī priekš kvalitatīvu valsts aizsardzības dienestu. Teiksim, tālākas ieviešanas, arī priekš valsts aizsardzības mācība vajadzīgas infrastruktūra, tā kā šeit infrastruktūras objekti un līdz to ar iepirkumu spēlē tiešām ļoti nozīmīgu lomu arī šajā te izdevuma pozīcijās. Bet ne tikai, protams, kad ir arī virkni citu, teiksim, tā mazāka pozīcija, bet to apjomu, to izaicinājumu vai tas, kas jārisina ir daudz, ja mēs runājam konkrēti par spējām, tad mēs runājam par 27 spējām. 27 spējās mums ir, teiksim, tā, jāievieš kvalitatīvas spējas, kas ir kvalitatīvi jāvirzās priekš, un skaidrs, ka tas prasa arī izdevumus. Starp šīm izdevuma pozīcijām, tātad jūs pieminējāt arī pretgaisa aizsardzības sistēmas, ko nolēmts iegādāt, tātad IRIS-T, veidojot jaunu Livonijas vairogu. Skaidrs, ka izdevumi būs vērā ņemami, turklāt vairākus gadus pēc kārtas. Kad būs tas taustāmais rezultāts? Jā, vēlreiz par izdevumiem, bet šeit atkal parādās valdības prioritātes. Mūsu valdības prioritātes par to, ka drošība un aizsardzība absolūti ir svarīga arī ilgtermiņā, un mēs esam arī faktiski šobrīd apņēmušies ilgtermiņa saistībām, gan kā mēs paši finansējam savu aizsardzības jomu, gan uz 5 gadiem sākot ar šo gadu, ar 23. Gadu līdz 27. Gadam katru gadu vēl tiešām 200 miljonu eiro papildus, kas ir domāti vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmas iegādēju un ieviešanai. Un vēl kopumā arī slāņa veidā pretgaisa aizsardzības sistēmas ieviešanai, tā ka tas ir nav tikai par vidējās darbības pretgaisa aizsardzību. Un jā, ja mēs runājam, protams, par tuvējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmas, teiksim tā vai pilnveidošanu, tad to mēs turpinām ikdienā. Tas ir process, kas neapstājās, jo tur mēs noteikti ir jāpilnveidojās katru dienu, un tur ar šīs iegādes notiek. Savukārt, ja runājam par IRIS, ko jūs pieminējāt, tad šī sistēma, līgums ir tikko kā parakstīts 30. Novembrī, un respektīvi 26. Gadā sāk ienākt pirmie sistēmas elementi, un, protams, kāds zināms laiciņš paies, lai pilnībā to ievies. Tā kā, jā, laiciņš zināms būs, pirms mēs pilnvērtīgi ieviesīsim, bet process ir sācies, līgums ir parakstīts, principā viss virzās uz priekšu. Obligātais valsts aizsardzības dienests, kā jūs jau pieminējāt, pirms kādu laiku, obligātā kā tā iesaucamo skaits janvāra izlozē, es saprotu, ka vēl laikam nav precizēts. Ja 23. Janvārī ir šīs potenciālais izlozes, kā mēs sakām, datums, bet cik tad īsti būs jāiesauc, vai tas jau ir kaut kāds aprises ieguvis? Jo pašlaik it kā formāli pietiekams skaits, ja, vairāk kā 500 jauniešu, 480 ir nepieciešams, bet rēķinot atbirumu, protams, speciālisti ir pateikuši, ka noteikti zem šī nepieciešamā skaitļa varētu nokristies, jo 30% vismaz. Nu, jūs jau ļoti precīzi iezīmējāt, teiksim, to, kas ir tie nākamie soļi un kādā veidā ir notiek šie tie aprēķini. Šis ir trešais iesaukums. Un brīvprātības ziņā vislielākais iesaukums, respektīvi 515 jauniešu apsveicam, tiešām ar lepnumu varam uz šiem jauniešiem arī kā saka, skatīties uz to, ka viņi ir apņēmušies šo brīvprātīgo dienestu arī uzsākt. Respektīvi, protams, kad šeit, ja mēs skatāmies ar iepriekšējiem iesaukumiem, tad, kā jūs jau minējāt, ir zināms atbirums. Mums arī mēs virzāmies priekš ļoti konkrēti, kā mums ir jāveido arī, teiksim, šis skaitliskais sastāvs. Ja 23. Gadā tie bija 300 jaunieši, tad nākamajā gadā tie ir 600 jaunieši. Kopā 600 jauniešu, un tas sastāv no diviem iesaukumiem. Tagad sāksies janvārī 120 jauniešu savu dienestu un savukārt jūlijā. Tad tie, kas pieteicās 1. Decembri un tiks pēc atlases principu arī iesaukti 23. Janvārī vai pēc 23. Janvārī, tie ir 480. Tā kā mums ir principā šobrīd nepieciešams aizpildīt šīs ar apņemšanos 480 iesaucamo vietas, 515 jaunieši ir pieteikušies, ir atbirums, no respektīvi tad mēs varam rēķināt, ka, teiksim, ap kādiem 300 jauniešiem, es tā šobrīd, teiksim, tā ļoti konceptuāli iezīmē lauku skatoties uz tiem iepriekšējiem iesaukumiem, varētu būt, kas jau sāk savu dienestu, no tad respektīvi vēl ap 200 jauniešiem būtu jāiesauc, ņemot vērā to, ka tas ir atbirums, no mēs runājam par iespējams divreiz lielāku skaitu šiem, teiksim, 200-300 jauniešiem, kas vēl nepieciešam būt papildus. Tad pavēsti varētu būt kādiem, nu, ap 300, jā. Varbūt vairāk. Varbūt vairāk, šobrīd negribu, tiešām es negribētu šobrīd izteikt tāds precīzs. Bet mēs vēlam būs zināms pirms tā 20. Tādā. Jā, protams, šobrīd jaunieši iziet cauri medicīnas pārbaudes, tāpēc mums ir ļoti svarīgi
apzināti saprast, cik konkrēti tieši no šiem 515 jauniešiem uzsāks dienestu jūlijā 2024. Gadā. Un tajā brīdī, kad mēs skaidri šo skaidri zinām, no tā savukārt mēs jau redzot to, kādas bijuši, teiksim, šīs te proporcijas iepriekš, tad no tā mēs arī veidojam to skaitlisko teiksim, tā sastāvu vai skaitlisko ko ciparu, kas pēc tam arī tiek, kuriem tiek izsūtīts pabeigts. Un kas jau savukārt pēc tam izies medicīnas pārbaudes, un pieņemot to, ka varbūt tiešām ne visi būs, kā saka, gatavi, ka būs arī tie, kas izvēlēsies alternatīvo dienas, tā kā tur varianti ir, protams, ka vairāki. Un tālāk nākotnē, ja mēs skatāmies, vai ir vēl plāns kāpināt šo apjomu dienestam? Absolūti, tieši tā. Mēs virzāmies ļoti sistemātiski un sistēmiski uz šo apjomu palielināšanu. Kā es jau minēju, 2023. Gadā tie bija 300 jaunieši, nākamgad tie ir 600 jaunieši, un 2028. Gadā mēs virzāmies uz 4000. Jāatcerās, ka mēs apstiprinājām, tie atkal ir pēcsacība, mēs apstiprinājām valsts aizsardzības koncepciju, principā arī, neilgi pēc manas stāšanās amatā, un šajā koncepcijā ir skaidri norādīts, ka kara apstākļos mums ir nepieciešams 61 tūkstots karavīri, kas spēja aizstāvēt valsts, protams, ka plus vēl arī rezervisti, kas varētu tikt iesaukt, bet šajā gadījumā, principā, mēs runājam mieru laikā par 31 tūkstotu, gan kas sastāv no profesionāla dienas karavīriem, gan no zemesargiem, gan no valsts aizsardzības dienestā iesaucamiem, gan no rezerves karavīriem. Tā kā, daudz, jā, gan, mēs virzāmies tieši tā. Gan arī infrastruktūru kāpināt un 27 spējās, kā jūs atzījāt. Tieši tā, 27 spējas, un, protams, ka galvenā spēja visā šajā ir mūsu cilvēks. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies, arī, protams, ka visiem priecīgus svētkus, gaišus, siltus un, protams, ka arī mirpīnu un drošu jauno gadu. Paldies, jums tāpēc, protams. Paldies.